Re! Viss ēters ir te! Mēs centīsimies sazināties ar mūsu kolēģi Ramoni, jo, kā jau teicām, viņai aktuālās ziņas par kādu ļoti, ļoti būtisku satiksmes drošības akciju, var teikt. Jā, stāsts ir par to, cik lielu intervālu vai attālumu riteņbraucēji redzat ietur no automašīnas. Un Ramona arī mēģina demonstrēt, ka... Es domāju, ka pareizes intervāls. Ne? Es nezinu, jāpras viņai pašai. Katrā ziņā Ramona izstāstī, kādas problēmas rada tas, ja mašīna brauc riteņiem pārāk tuvu notrādāk. Labrīt, Ramona. Labrīt. Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītājā. Šobrīd mēģinu nodemonstrēt, diezgan grūti man sanāca, tāpēc, ka lēni centos braukt, bet aptuveni viens metrs ir tā distance, kuru vajadzētu ievērot autovadītājiem un velo braucējiem savā starpā. Bet CSDD ir uzsākusi kampaņu Tuvāk ne, un par šo kampaņu mums šorīt vairāk pastāstīs CSDD pārstāve Ieva Bērziņa. Labrīt, Ieva. Labrīt. Labrīt. Kādi tad ir varbūt kampaņas mērķi, jo es jau ieskicēju to, ka svarīgākais ir ievērot šo distanci, bet noteikti tas nav vienīgais mērķis. Pats galvenais, jā, mēs aicinām cilvēkus ievērot distanci pilsētas vidē 1 metrs, autovadītājiem jābrauc velosipēdists pat ārpus pilsētas 1,5 metrs. Tas ir galvenais kampaņas mērķis, bet kopumā mēs kampaņā stāstam par drošu telpu ap sevi, ap ikvienu ceļa satiksmes dalībnieku ikdienā. Protams, arī autovadītājiem jāievēro 1 metru distanci, bet arī velosipēdistam tāpat ir jāievēro. Arī velosipēdistam atrodoties uz ietves izņēmumu gadījumā attiecībā pret gājēju jāievēro drošu telpas princips. Tātad mēs šajā kampaņā esam par drošu telpu. Jā, un pati jūs arī pārvietojaties ar velosipēdu. Kāda varbūt pašai secinājuma? Nu, jā, es ikdienā braucu ar velosipēdu, cenšos izmantot velo infrastruktūru, kur tas ir arī šodien izrēķināja, kur man ir velo infrastruktūra, kā atbraukt uz šeien, bet ja nav, tad cenšos tomēr braukt pa brauktuvi un tikai izņēmumu gadījumos traucēja gājējus uz ietves. Statistika ir diezgan baisa, diezgan daudz negadījumu, aptuveni 900 negadījumu pērn un 620 no tiem bija cietuši velobraucēji. Ko sagaida no šīs kampaņas vai šāda kampaņa varētu veicināt to, lai tiešām negadījumu skaits samazinātos? Protams, katras kampaņas mērķis ir, lai samazinātos negadījumu skaits, lai samazinās bojāgājušo skaits. Šogad ceļa satiksmē bojāgājuši jau 2 velospēdi, bet nu, salīdzinājumā ar pagājušo gadu esam drusciņi labākā situācijā. Nu, un arī cietuši vairāk nekā 100 velospēdistu, tā kā mērķis ir tomēr, lai velospēdistu justos droši ceļa satiksmē, lai autovadītājs ievērotu šo principu un lai kopumā uzlabotos satiksmes drošība. Cik ilgi paredzētu kampaņu? Nu, kampaņā mēs tā lēnām stāstam un dažādus piedāvājumus, dažādus uzskatāmus video materiālus un arī šajās dienās ies gaisā viens video materiāls, kur mēs rādam, tad eksperimentējam pilsētu vidē un ārpus pilsētas, kā tad autovadītāji ievēro šo te drošo intervālu. Un tad mūsu secinājumi ir, ka pilsētu vidē ar intervālu ievērošanu mūs iet nedaudz labāk, 70% autovadītāji ievēro, bet ārpus pilsētas tikai 50%. Nu, un tā kā mums ir ko rādīt, ir ko stāstīt un palēnām stāstīsim visiem par šīs te drošās telpas principu. Paldies, Ieva, liels, lai izdevusies kampaņu un vēlreiz atgādinu ikvienam skatītājam, ka CSDD uzsāka kampaņu, kuras laikā tiek atgādināts gan autovadītājiem, gan arī velobraucējiem, ka ir jāievēro droša distance.